Latvija mūsu mājas. Raidījuma cikls Latvija mūsu mājas izskan projekta sabiedrības informēšanas pasākumi etniskās integrācijas veicināšanai Vidusdaugavas reģionā ietvaros un to finansiāli atbalsta Islandas Lihtenšteinas valdība, Norvēģijas Eiropas ekonomiskās zonas finanšu instruments, kā arī Latvijas valsts un sabiedrības integrācijas fonds. Šodien Radio 1 programmā tiek uzsākts raidījuma cikls projekta sabiedrības informēšanas pasākumu etniskās integrācijas veicināšanai gaitā. Šis projekts tiek realizēts Eiropas ekonomikas zonas finanšu instrumenta grantu schēmā pilsoniskās sabiedrības stiprināšana un sabiedrības integrācijas veicināšana. Projekta atbalsta Islanda, Lihtenšteina un Norvēģijas Eiropas ekonomikas zonas finanšu instrumenta ietvaros un Latvijas valsts ar sabiedrības integrācijas fonda starpniecību. Turpmākajos redzījumos tiksimies ar dažādu tautību pārstāvjiem un uzzināsim par to, kā ir notikusi viņu integrēšanās Latvijas sabiedrībā. Šo redzījumu sēriju mēs uzsāksim ar tikšanos, ar sarunu ar ukrainieti Ļubovu Sipku, kura jau vairāk nekā 50 gadus Latviju sauc par savām dzimtajām mājām. Sakiet, lūdzu, kā jums ir pavadīta vispirms bērnība Ukrainā, kā jūs esat pavadījuši šo laiku un kur galu galā bija jūsu mājas tieši Ukrainā? Mana dzimtene, tā ir Austrumu Ukraina. Ciema, kuras esmu dzimusi un dzīvojusi, viena pusi bija Ukraina, a otra pusi bija Krievija. Tā es esmu tāda ukrainitēja uz pusi, ka pus krievitē. Tāpēc rietumu Ukraini nesevišķi mīl mūsu Ukraiņu, kuri dzīvoja austrumā. Tādas draudzības, ka vajadzētu būt, nebija. Es piedzimusi 29. Gada un ļoti labi atceros tos pirmus gadus, kuru ļoti, ļoti grūti bija pārdzīvot Ukrainai. Es manas bērnības atceras no 33. 4. Gada, ka Ukraina bija ļoti, ļoti grūti laiki, tai bija bada laiki, es ļoti labi atceros, ka mēs bērni gaidījām, ka mēs dabūsim tu čimstiņu, kura atpaliks no visa tā sadalītā ēdama, o kuru mēs gaidījām. Mans tevs bija pabeidzis cerkovnu prihatskuju školu, prastīt. Baznēžas. Jā, viņš saprata lasīt un rakstīt, tāpēc viņš bija tā kā par brigadieri, un viņš dabūja uz savu brigādu kādu cilvēku trīsmismi un dalīja tos miltus vai kaut ko tādu vēl ēdamu. A es un pārējie mēs visi gaidījām, kam ir tā bļodiņa vai krūzite, karotiņa un čipstiņa, taisni mums bija mūtie. Tāpēc, laikam, es to atceros. Mm-hmm. Pēc tam jau bija 39. Gada ir labi laiki. Es atceros, ka traki dziedešana apkārt bija, tāpēc, ka Ukraina bija ļoti laba raža tu gadu pirms kara, un tā kā bija jau nekas. Tad jums tās bērnības atmiņas ir vairāk saulainas un priecīgas, vai tomēr ir ar dažu tādu? Nē, mana bērnība nebija nemaz saulainā, tāpēc, ka man bija 5 gadi. Tā bija nelaimes gada Ukraina. Pēc tam, kā man bija 12 gadu, sākas karš. Pēc tam bija, mēs bijam okupēti pēc okupācijas. 46. Gada, es jau pieauguši meiteni biju, es aizgāju skolā likt eksāmenus bez nekam kā. Es noliku egzamenu uz visam piecinikim. Dabūju atestātu sarkano un braucu mācīties par skolotāju. Bet man gribas pateikt, ka es nebraucu. Mēs trīs
meitenes draudzenes, 75 km gājam kājam līdz tai pilsētai, kur bija pedagogiska skola. Es iestājos pedagogiska skola par skolotāju mācīties, un 47. Gada Ukrainā atkal bija vadlaiki. Es jau biju studente, studente jau bija atnākuši no kara, jau bija tādi drusku vecki par mums. Mēs ēdam bietes un natras. Maizi mums deva 500 grāmi, tur bija vien, nu, es nezinu, no kā tam maizi bija, no kukurūza un vēl kaut kāda ļoti negaršīga bija. Es atceros tu, tas natras, ka es līdz šai dienai, kā raksta, ka tur daudz vitamīnu, ka vajag to ēst vasarā laikā, es domāju, es cik piedusies, un tāds natras, ka es līdz mūžu galvā, es to negribu ēst. Tā grūt bija, bet es gribu atcerēties i taisni par šo laiku cilvēkiem, ka mēs visi bijam cik draudzīgi, ka mēs vienu otram nekād neparmetam it neparko. Ka tev ir bieti šodien, to mēs ēdam tu bieti visi kopā. Ka tev būs, es otra diena tev palīdzēšu. Tādā starp mums nekad nebija. 17 meitenes mēs dzīvojam vienā klasē, un nekad nebija tāda, ka mēs kaut ko rauda, nu, viens no otrā paslēptu, tad nekad nav bijis. Ukraina tomēr no Latvijas nu, it kā nav tik tālu, bet sakiet, kā tas ceļš jūs atved uz šeieni? Kā jūs tikāt uz šeieni uz Latviju? Zinat ko? Mums Latvijā tad taču ir Eiropa. Nu, ko jūs protams, cilvēki mīlī? Eiropa, tad visi mēs bijām trapi pēc tās Eiropas. Es, kā pabeidzu pedagogisku skolu, kā patriote, braucu rietumu Ukrainā celt padomju vāru. Jā, tā mēs braucam tur, piebraucam skolā. Saimnieks atvedē man kopā ar draudzinē. Mēs no viena klasa, no viena kursa bijam. Un mums tā teica, ka jūs aizbraukst uz surieni, tā jūs tur gaidīsit, jūs tur būs viskas. Bet mums tur nesagaidīja nemaz. Vietie cilvēki ļoti nemīlīja tos rietumnikus. Un nesauca ne vārda, ne uzvarda, ne skolotāja, nekā savītka. Es tomēr gribētu jums arī vēl lūgt pastāstīt par to, kā jūs tomēr iepazināties ar savu vīra kungu nākamo un kā jums senāca iepazīt arī latviešus. Mēs esam jauni un mums vajag vīru dabūt kaut kur, a kur tu dabūsi, ka nekā nav. Vietojus cilvēkus man mums nepatika, viņi mums negrib, a mēs negrib viņus. Katrā ciematā bija pārstāvi padomju. Armijas i Sipka, viņš tur bija, viņš tierā tur mežu brāļus, kopā ar visiem. I tā viņi visi, nu, kā atnāk tā 13 cilvēku, kuri viņi nāk? Viņi nāk visi skolā. Tā mēs iepazināmies ar to Sipku tur. Kāds jums uzreiz bija iespējas par latviešu cilvēkiem? Par cilvēku vispirms pateikšu, pēc tam par cilvēkiem. Par cilvēku. Viņi saka, es neprotu krieviski runāt. Saku, es arī neprotu krieviski runāt. Aha, viņi saka, man sauc Elmar, a jau varu Elmar Šeļma. A viņi saka, ne Šeļma, Elmar. A jau varu, a kas tu esi, nu kurieni? Es esmu no Latvijas. Latvija tai Eiropa taču interesanti. Viņš bija ļoti mīļš, viņš ļoti laimts, viņš ļoti kulturāls bija. Man uz katru svētku bija. Dāvana no Latvijas. Viņš māsai rakstīja vēstulē, ka viņam ir oficers un viņam ir sieva, un tai sieviņai vajag dāvanas. Tas dāvanas bija man. Pēc tam, nu, lai parunātu vēl, lai uzzinātu, kas viņš ir tāds, es atvedu viņu skolā,
man parunāja ar viņu. Mans direktors, un es nemācību pats daļu vadītājs, es biju gudrs, viņš teica, nu es kā aprunāšu un tev teikšu, mēs viņu sūtīsim prom uz to Eiropu, varbūt viņš lai palik pie mums. Tā mēs iepazināmies, ļoti ilgi draudzījāmies, 3 gadi, viņš nekā, viņš ļoti šitī uzmanīgs bija. Vieglais smilts viņam tagad, lai viņš jau otru pasaulē mūtiem. Latvija mūsu mājas. Raidījuma cikls Latvija mūsu mājas izskan projekta sabiedrības informēšanas pasākumi etniskās integrācijas veicināšanai Vidusdaugavas reģionā ietvaros un to finansiāli atbalsta Islandas Lihtenšteins valdība, Norvēģijas Eiropas ekonomiskās zonas finanšu instruments, kā arī Latvijas valsts un sabiedrības integrācijas fonds. Kad bija jūsu pirmā tikšanās ar jūsu Latvijas radijam ar vīra māti? Viņa bija masa bija precēta, viņa dzīvoja atsevišķi, un mate ar tevu dzīvoja atsevišķi, viņam personīga māja, hutar, beki māja, beku māja tur. Tagad atrakstīja viņa vēstuli, kas aslima tevs, un mātes aslima ar kādu bruku viņai vajadzētu operēt. Un tā māja palika neviena nav. A mēs apracējamies Ukrainu tur. Tagad viņi raksta vēstuli, ka dēlīm tu brauc pie mums, nu, ko lai dara, tagad mājas neviena nav. Un man krieviski vēstuli bija maziņa, ka tu gribi brauc arī. Nu, ko? Nu, kā jūs negribu, mēs jau dzīvojam kopā. Es atbraucu. Nu, māte ļoti negribēja. Viņa teica, ka viņa tāda klusiņa mierīga, mēs viņu pēc dienas otras viņa aizbēgs no mums. Nu, es nekur neesmu aizbīgusi. Viņa pieņemā ļoti, ļoti skarbi, var pateikt. Tā. Viņa nepateika, a kā apģirsta sipka bija Elmars, ka viņam cepura tad nepatika. Un es nekā nesaprotu, domāju, kas te daras. Viņa noņemā cepura, liebas viņu prasnīte tāda maziņa bija. A šīts no krasnīs paņemā tu cepura atkal uzvilka uz galvu. A es tavu domāju, Jēzus Marija. Pienāca klāt pie mani un ļoti rūpīgi pateica, krieviski, latviski runāsi, gavarīšu latviski, niet. Tā, ko čot zamuši vēl uz Latvišā, vispirms vajadzētu atbraukt šeit, lai mēs zinotu, kas tu esi tāda. Oj, Jēzus Marija, es būtu biju beigta. Mm-hmm. Bet nekas, man piedzima dvīniši, un viņa pirma no tirgu atnesa man mazas dzētītes. Jūs jau sākāt teikt, ka jums vīra māte teica, ka jums jāmāk ir latviešu valoda. Kā jūs to latviešu valodu apguvāt un kā veicās ar iemācīšanās? Ar āsaram. Es mācījos tā. Man patika, man kaimiņi, puikas bija tādi. Viņš krieviski līdz šodien, līdz aizsundai nerunā. Nu, es tā aprunājos, dabūsim, ar tu puisinu, kurš ienāca. Pēc tam es saku strādāt bērnu darza. A bērnu darza... Jauktas grupiņas bija. A? Nu, bērns atnāk. Nu, kā no lieta? Nu, es domāju, nu, ko lai dara? Nu, kādu? Nu, domāju, nu, kleitiņa, vai bantiti kāda, vai kurpitis, vai grāmatiņa. Nu, pat tādu pa vienam vārdiņam. Un man palīdzēja tas konfektis. Es tureiz teicu, un tagad saku, ļoti palīdzēja man tu dzīluši, tur netik tavu tu dziesmiņas bija gotiņā. Gotiņa bija kadreiz aplopsnīti, da, iepakojumā. Un tur viss meitas vīru grib nepro cimtus nodīt. Hādīt meita cimtu zītas, vīru dabūsīt priekš vecākiem cilvēkiem. Es maza meitinīta, un mani sauc Jonita, es maza augumiņa, bet pitačāk un miņa. Ai, priedite, jēdlite. I līdz novembri svētkim man tie bērni stāstīja viens otrs. Ai, priedite vai jēdlite, ili salda, salda zemenīte. И та пирма парбовды кабия, у меня повариха такая была, они такие, наша пройдет. Tad jūs iemācījāties latviešu valodu caur tautas dziesmām, varētu tā teikt? Tā noteikti, a kā tāds? Mm-hmm. Bet tagad, ka jau es esmu tāda veca tante, tādus gadus, es nolēmu tā, līdz tai stundai, ka cilvēki nebūs visi viendomīgi, tā mēs iedzīvosim divus plūsmus. Mm-hmm. Bet, lai mēs
kļūtu vienoti, vajag dzīvot kopā visiem, viena kopienā. Es to izjūtu vislabāk, ka iestājos tā kuri atvasara. Tā bija tāda skola, ka es iepazinu to latviešus visus no iekša. A? No tā, ko cilvēks domā, ka viņam, kā tad vesele ir tam otram cilvēkam, otras tautības cilvēkam, ka tu nebūsi vot šitā kopā. Mēs nekad nevaram saprast tu cilvēku, bet jābūt labi, ar labu atteiksmi pret otra cilvēka. Bet starp mums visiem, kuri iebraukši, dupusim, Latvijā, mēs visam ļoti dažādi cilvēki. Viens negrib, es nezinu un negribu zināt. Vēl jūs arī darbojaties Ukraiņu biedrībā Javir, un kāpēc jums tas ir svarīgi? Jūs tomēr gribat arī saglabāt šīs te Ukraiņu saknes. Nezinat ko? Vai šodien aizvaršu, vai bildi, vai kas, ļoti gudrīs cilvēks pateica, kur cilvēka sirds, tur viņam ir māja. Cilvēkam, kuram nav mājas, kuram nav dzimtene, tas nav cilvēks. Es nezinu, ka latviski patīk, tas ir pirkti poļi, un mana vīra māte, sauca tādu cilvēku par gaiputnim. Un viņa teica, es negru, lai mana vedekla kļūtu par gaiputni. Kai viņa atbrauca šeit, tad mana runās un mana visu darīs tā, ka vajag latviešiem darīt. Tā ir tāda man bija, būs mana vedekla. Un zini ko? Un būt bez dzimtenes, kā tev nav. Man ļoti patika Čilačevo, kā sakām. Viņš pateica mums, mūsu vēstnieks, nu, viņš ir gruzins, nu, viņš vēstnieks Ukrainas, te Latvijā. Viņš pateica, ka vajag cienīt sevi un cienīt tevi cilvēki. Ka tu būsi ļoti uzmanīgs ar savu dzimtini, ka tu būsi šitik spējīgs saprast citus cilvēkus un iemīlēsi tus cilvēkus un viņi tev cienis arī. Un Ukrainu, un zini ko, nesi ukrainka, gavarīt naša poetesa, kā viņa teica, slovo rīdne, mova rīdna, kto vas zabuvaja, toj u duši neserdengo, tilki kamiņu maja. Savu valodu nevar aizmirst. Vēl es gribēju tādā nobeigumā jautāt, tagad ir tāds Ziemassvētku laiks, un kādas jums ir sajūta šajā laikā un kā varbūt tās jūs atzīmējat šos svarīgos svētkus un mīļos? Vai jums ir vairāk kādas tradīcijas jūs ģimenē? Mums Ukraiņam tādas pašas tradīcijas kā jums. Man personīgi tādas tradīcijas, ka man visu mūžu, cik es esmu dzīvojusi Latvijā, man jāsvien vispirms jūsu svētki, latviešu svētki, Ziemassvētki, pēc tam mūsu Ziemassvētki, saprati? Un nevar pamest šeit, un nevar pamest tur. A? Mm-hmm. Vot tā. Tā kā tradīcijas ir līdzīgas? Līdzīgas. Eju baznīca, tikai eju parasti cika baznīca. Mm-hmm. Vot. Sakiet, kāds jūs būtu jūsu novēlējums? Nu šajā laikā, kad cilvēki ir tādi diezgan drūmi, par visiem šiem te laikiem ekonomiskiem. Ko jūs vēlētu cilvēkiem šajā laikā? Man gribas, lai cilvēki būtu sirdsnīgāki viens pret otrā. Lai būtu uzmanīgi cilvēki, bet nav tik slikti. Un visi jauni saka tā. Jūs šitāda vecuma vienmēr sakat, ka bija grūtāk. Da. Tāpēc mēs zinām, ka bija grūtāk. Grūt tagad pārdzīvot. Nu, ko tu darīsi? Pārdzīvosim, bet vajag mīlēt cilvēkus. Un viss. Mm. Un cienīt viens otru. Paldies jums šodien par sarunu un lai jums patiešām gaiši svētki.
uz tikšanos nākamajos raidījumos. Latvija, mūsu mājas.